Sveicināti! Mans vārds ir Gats Eglītis, es esmu labklājības ministrs. Šis ir mans video žurnāls, kurā neformālā veidā stāstu gan par labklājības jomas jaunumiem, gan darbu valdībā. Ja jums ir radušies kādi jautājumi, droši sūtiet tos man, rakstiet komentārus. Sākšu ar interesantu faktu. Labklājības ministrijai pirms dažām dienām apritēja precīzi 30 gadi kopš dibināšanas. Un ielūkojoties vēstures lapusēs, redzams, ka Latvijas pirmās brīvvalsts laikā arī dzen eksistēja Tautas labklājības ministrija. Un interesanti, ka tajā laikā arī Saima bija viena no pirmajām Eiropā, kas pieņēma algotu darbinieku apdrošināšanas nelaimes un arodas slimības gadījumos tad likumu, kas aizsargāja cilvēku šādos gadījumos, un tas bija viens no modernākajiem tā laika sociālās apdrošināšanas likumiem pasaulē. Atjaunotās Latvijas labklājības ministriju izveidoja 1991. Gadā, un tur par gadiem bija dažādas izmaiņas veicamajās funkcijās, un kopš 2003. Gada labklājības ministrija ir atbildīga par sociālo drošību, darbu un dzimumu līdztiesību. Paldies visiem, kas ir tieši vai pastarpināti iesaistīti labklājības jomā. Turpinājumā par labām ziņām. Gadam tuvojoties noslēgumam, tā teikt, tiek savilkti gali. Un secinājumi, ka labklājības ministrijas pamatbudžetā šogad ir izveidojusies ekonomija 7,3 miljonu eiro apmērā. Un lielu daļu no šīs naudas 6,5 miljonus eiro mēs novirzīsim sociālajai rehabilitācijai nepieciešamo tehnisko palīgu līdzekļu nodrošināšanai neredzīgām, vairedzīgām, nedzirdīgām un vaidzirdīgām personām. Man ir liels prieks, ka šis finansējums jūtami uzlabo šo cilvēku ikdienas soli. Un, lai jūs labāk varētu uztvert šādu pozitīvu pavērsienu kontekstu, uzsvēršu, ka kopējā rinda pēc tehniskajiem palīgu līdzekļiem mazināsies par gandrīz 6000 cilvēku. Daļa līdzekļu paredzēta arī infrastruktūrai, valsts sociālās aprūpes centru nodarbināto motivēšanai un citām vajadzībām, bet pamatā lielākā ieguvēja cilvēki ar funkcionāliem traucējumiem un manis pieminētajām mērķu grupām. Novembra sākumā tikos Latvijas Lielo pilsētu asociācijas pārstāvjiem, lai pārrinātu mājokļa pabalsta jaunā aprēķina modeļa ietekmi uz pašvaldību budžetiem. Tātad, kā daudziem zināms, no šā gada 1. Jūlija spēkā jauna mājokļa pabalsta aprēķina formula, un daudzām pašvaldībām tas nozīmē, ka izdevumi par sociālo aizsardzību strauji ir palielinājušies, un, protams, tas ir sloks pašvaldību budžetiem. Un pašvaldības, protams, par to ir satraukts. Un šajā sanāksmē mēs vienojāmies par diviem scenārijiem, kā risināt šo problēmu. Un tātad divi piedāvātie varianti ir tādi, ka no vienas puses mēs mēģināsim panākt valsts budžetā 30% līdzfinansējumu no valsts, tātad, lai sektu pašvaldībām izdevumus par mājokļa un par garantētā minimuma izdevumiem. Tas ir viens scenārijs, un otrs scenārijs, mēs iespējams prasīsim naudu no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem janvāra mēnesī, ka būs apkopoti šie pašvaldību izdevumi par mājokļu pabalstiem, un arī šajā gadījumā tātad valstī būs jāpiedalās, jāpalīdz sekt šis sloks pašvaldībām. Te vēl kontekstuāli jāņem vērā COVID-19 pandēmijas ietekme un elektroenerģijas resursu cenu kāpums, kas maz nodrošinātos pakļauj vēl lielākam nabadzības riskam. Cilvēkiem ir jāpalīdz, un tādēļ mēs vienojāmies par plašāku mājokļu pabalstu saņēmēju loku, nekā tas šobrīd ir noteikts. Un tas palīdzēs noteikti daudziem senioriem un daudziem cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem un garīgi raksturot traucējumiem. Jā, un mums ir ienācis jautājums no skatītāja, ko nozīmē ministra aizvietošana. Tātad, ir situācijas, kad ministrs, piemēram, ir vai no apslimis, vai ir komandējumā ārpus Latvijas, un tad šādos gadījumos ir sistēma, kad citi ministri tad pārņem, vai cits ministrs pārņem tad attiecīgā ministra portfeli, uzdevumus uz attiecīgu šīm dienām, vai dažreiz tas ir nedēļas. Un jāsaka, šodien arī tāda situācija. Es esmu ne tikai labklājības ministrs šodien, bet arī kultūras ministrs. Ja? Un arī agrāk es esmu bijis uz vairākām dienām, piemēram, arī veselības ministrs, arī finanšu ministrs, arī tieslietu ministrs, satiksmes ministrs un tā tālāk. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tajās dienās, kad es aizvietoju kādu citu ministru, man ir jābūt gatavam, piemēram, runāt par šīs nozares jautājumiem, vai nu tas ir valdībā, vai nu tas ir koalīcijas padomē.
Un man ir jābūt gatavam arī parakstīt arī kādus dokumentus, teiksim, likumprojektus, kas tiek iesniegti vai valdībā vai saimā. Bet nu jāsaka, parasti šajās dienās, teiksim, ar tādiem sensitīviem un varbūt tādiem apjomīgiem jautājumiem, nu, teiksim, nestrādā, ja tie ir tādi, varbūt vairāk tādi rutīnas jautājumi, kas nav politiski sensitīvi, kurus teiksim, nu, paraksta un akceptē tā. Tā kā tas ir īsumā, kādreiz, ja jūs dzirdat, ja, ka viens ministrs, piemēram, aizvietoja citu ministrs, ko tas īsti nozīmē. Paldies, ka skatījāties, tiekamies jau atkal citā reizē.